Re, viss ēters ir te! Latvija plāno iegādāties jaunu un iedarbīgu medikamentu COVID-19 pacientu ārstēšanai. Tā saucamā antivielu kokteļa iegādē atvēlēta vairāk nekā 200 000 eiro. Ar šo pietiktu 100 cilvēku ārstēšanai. Zāles īpašos gadījumos nozīmētu ārstu konsīlijas vien tiem pacientiem, kuriem dažādu blaku slimību vai citu riska faktoru dēļ draud smaga slimības gaita. Plašāk jaunos medikamentus vēl pātrināt. Pašlaik jaunos medikamentus vēl pātrinātā kārtībā vērtē Eiropas zāļu aģentūra un vairāk Vitāna Strate. Slimnīcās ievietoto COVID-19 pacientu skaitam samazinoties, pašlaik koronavīrusa skartos atkal ārstē tikai lielajās slimnīcās. Rīgas Austrumu slimnīcā šodien ārstējas 31 COVID-19 pacients, no tiem 13 guļ intensīvās terapijas nodaļā. Taču specifisku zāļu COVID-19 ārstēšanai nav. Intensīvajā terapijā pacientus pieslēdz mākslīgās plaušu ventilācijas iekārtai, bet COVID nodaļās izmanto skābekļa terapiju un zāles augstās temperatūras mazināšanai. Reģistrēto zāļu terapija šobrīd, kas mums ir, viņa ir patiešām nabadzīga, viens specifisks reģistrēts medikaments COVID infekcijas ārstēšanai. Runa ir par medikamentu Remdesivir, ko kopš novembra izmanto, lai apturētu koronavīrusa vairošanos tiem pacientiem, kuru slimības gaita ir uz robežas smaga. Gadu laikā nekādi jauni medikamenti nav nākuši klāt, un šobrīd COVID ārstēšana ir limitētām iespējām, vēl aizvien tie ir tikai atsevišķi medikamenti vai atsevišķi līdzekļi, kurus izmanto COVID simptomu mazināšanai. Jaunu apstiprinātu medikamentu šobrīd COVID vīrusa ārstēšanai nav. Tāpēc ar lielu nepacietību arī Latvijas mediķi gaida Eiropas zāļu aģentūras lēmumu. Tās speciālisti pašlaik paātrinātā kārtībā vērtē pavisam jaunu medikamentu, kas zināms kā kombinētās antivielas. Zāļu, kuras paredzēts ievadīt intravenozi būtība, samazināt vīrusa daudzumu asinīs, neļaut vīrusam iekļūt cilvēku šūnās. Gaidot galīgo lēmumu, arī Latvija medikamentu iegādēja atlikusi 200 000 eiro, ar ko pietiktu 100 COVID slimniekiem. Eiropas komisija izskata atsevišķus medikamentus, kuri ir paredzēti specifiskām riska grupām atsevišķos gadījumos, un tas nebūs medikaments, kas tiks izmantots plaši COVID infekcijas ārstēšanai visiem cilvēkiem, tiem, kas ir inficējušies vai saslimuši ar COVID infekciju. Ārste uzsver, tā saucamais antivielu kokteilis nebūs zāles pacientiem, kas apzināti nevakcinējas. Tās lietos ļoti īpašos un retos augsta riska gadījumos. Gala lēmumu pieņems ārstu konsīlijas Rīgā. Augsti riski šajā gadījumā attiektos uz cilvēkiem ar imunsupresiju, onkoloģijas pacientiem, kas saņem ķīmijterapiju, īpaši asinsvēža pacientiem, cilvēkiem ar smagām hroniskām saslimšanām, smagām plaušu slimībām un vēl. Un tās nozīmētu pacientiem, kam saslimšana ar COVID-19 konstatētā grīni. Tas nozīmē, ka viņam vēl tā slimība nav attīstījusies, bet, piemēram, blakus slimību dēļ ir prognozējama šī te smagā gaita. Viņš ir ienācis agrīni, viņam nav skābekļa terapijas tajā stacionārā, bet ārsti izvērtējot secina, ka viņam ir augsts risks. Protams, specifiskās terapijas līdzekļi ir ierobežoti, bet mums ir pieejama vakcinācija. Nu, patiešām, vakcināciju vajag izmantot. Pašlaik slimnīcu COVID-19 nodaļās galvenokārt ārstējas nevakcinēti ļaudis. Vitāns Stratigors Tūns, Latvijas